Re, viss ēters ir te! Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests grib ieviest papildu drošības pasākumus. Darbinieki jau izmanto kameras automašīnās, bet tādas būtu nepieciešamas arī viņiem pašiem. Jā, šāda dienests vēlas rīkoties pēc kāda nesena gadījuma. Ātrās palīdzības šoferi izsaukuma laikā vairākas reizes sadūra ar asu priekšmetu, nopietni apdraudot viņu dzīvību. Plašāk stāsta man kolēģis Zandozola Balode. Tonijs Galanders ir viens no neatliekamās medicīniskās palīdzības mediķiem, kurš ikdiena dodas izsaukumos un regulāri saskars ar to, ka viņa darbu traucē. Lielākā daļā gadījumā tās ir kaut kādas verbālas, pārsvarā agresijas no pacientiem, lielākā daļā gadījumā no viņu radiniekiem, tuviniekiem, apkārtesošām personām. Nu, ir bijuši arī atsevišķi gadījumi, kad ir bijusi kaut kāda bišķiņ fiziskāka darbība, protams. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā rupjas apsaukāšanās, grūstīšanas un darba traucēšanas biežums no pacientu puses ikdienā pat netiek uzskaitīts. Ap 100 gadījumos gada laikā uzbrukumi mediķiem ir bijuši nopietnāki. Vienā no tiem, lai glābtu pašus mediķus, nācies iesaistīt pat speciālo uzdevumu vienību. Ļoti palicis atmiņā ir vientuļā lauku sētā uzbrukums, kur cilvēks bija salietojies vielas un uzbruka brigādēja ar dakšām, siena dakšām, un arī bija ļoti bīstama situācija. Protams, šī te iepriekšējās nedēļās notikušais gadījums, kad tika sadurts vairākiem dūrieniem krūtīs mūsu AMT vadītājs, kas arī notika ļoti vientuļā vietā. Policija varēja ierasties tikai 20 minūšu laikā un visu šo laiku. Brigāde atradās tumsā naktī, apkārtnē nebija māju apdzīvotu vietu, un tas varēja beigties varbūt pat vēl traģiskāk. Brigāžu darbiniekiem pašlaik pieejama SOS poga ātrai saziņai ar operatīvās vadības centru, bet kopš 11. Gada automašīnas aprīkotas ar video novērošanas kamerām. Taču izbraukumā darbs lielākoties notiek ārpus neatliekamās palīdzības automašīnas, tāpēc pašlaik dienestā tiek izstrādāti priekšlikumi, kā pasargāt mediķus, kad viņi vieni dodas nedrošā vidē. Diezgan bieži viņi tiešām atrodas pilnīgi vieni ar konkrēto situāciju un ir ļoti grūti arī sniegt atbalstu. Ja mums būtu šīs kamera iespējas, mēs šajos bīstamajos vietās, kur dodas brigāde, varētu nodrošināt asistējošu pieskatīšanu, pāraudzīt situāciju, lai laicīgi reaģētu arī tad, ja brigāde, piemēram, nevar nodot ziņu par to, ka viņiem vajag palīdzību. Tiesa, pašlaik šīs ir tikai ieceres. Darba grupa strādā pie risinājuma, kura ieviešanai visticamāk būs nepieciešams papildu finansējums. Zandozo Balodivo Veiss, Latvijas televīzija.